Interese par tehniku ir jau kopš mazas bērnības, kopš atceros, vienmēr strādāja pie mājas garažā. Jau no 4 gadu vecumā es esmu interesējies par datoriem, esmu sēdējis, esmu spēlīt, spēlējis. Es uzskatu, ka profesionālā izglītība Latvijā nav tik populāra, cik tai vajadzētu būt. Man profesionālā izglītība jā, tiešām liekas vērtīgāka. Tas jau ir kā solis tavā profesionālajā karjerā. Dod iespēju dabūt labāku darbu. Tas pierāda to, ka es esmu jau profesionāls. Lai arī mēs varbūt neuzvarēšu, bet tomēr tā darba pieredze, nu tas atšķirās, tāpēc, nu, un ļoti svarīga ir darba kvalitāte. ¥1400 dalībnieki, 70 valstis un reģioni, 5 kontinenti, 59 prasmju konkursi un 250 000 skatītāji. Tāda ir pasaules lielākā jauno profesionāļu meistarības konkursa WorldSkills statistika. Latvija šajā Arodu olimpiādē pārstāv 6 jaunie speciālisti. Jauni, mērtiecīgi un, protams, gatavi cīnīties par medaļām. To, kā notiek jauno profesionāļu olimpiādi, ir pat grūti aptvert. Arī viņi paši saka, ka vēl nav izkāpuši no 4 konkursu dienu Vāvers riteņa. Grūti uzdevumi, kas jāaizpilda salīdzinoši īsā laikā, taču par vienu viņi ir droši. Izvēle pēc 9. Klases apgūt profesiju bija labākā izvēle viņu dzīvē. Šis nu diena ir emocionāls pasākums. Emocijas variējās no prieka līdz asarām, no satraukuma līdz tādam atvieglojuma stāvoklim. Un tas laikam ir tas, kas man arī patīk vislabāk, ka ir tas, ka tu vari tiešām sajusties kā sacensībās. Tu vari parādīt pasaulē, uz ko tu esi spējīgs. Sāra Tomsone absolvējusi Rīgas valsts tehnikumu un šeit startē prasmju konkursā grafiskā dizaina tehnoloģijas. Kurš bērns gan bērnībā nezīmē, bet Sāru tas aizveda līdz profesijai. Es jau no bērnības esmu bijusi ieinteresēta tieši mākslā un zīmēšanā un visādās tādās lietās. Un augot man nebija īsti skaidrs, kā es to savu talantu vai to vēlmi darīt kaut ko saistībā ar mākslu, kā es to varētu attīstīt mūsdienās. Jo pirmais, kas nāk prātā, ir gleznošana, bet tas, kā mēs zinām, nav tāds pārāk aktuāls darbs. Un caur draugiem es iepazinos ar grafisko dizainu. Pašlaik es strādāju reklāmas aģentūrā un tur arī plānoju palikt un ļoti izbaudu savu darbu un to, ka varu piedzīvot savu profesiju katru dienu. Man vispār ir diezgan interesants stāsts, jo es savu darbu vietu dabūju pateicoties šim konkursam, skills konkursiem, jo mans eksperts iepazīstināja mani ar tagadējo darba devēju. Un tieši tā iemesla dēļ arī man darba devēja ar prieku palaid mani uz šo konkursu un jau saņēma arī ziņas, ka jūt man līdzi un tur īkšķis par mani. Es uzskatu, ka profesionālā izglītība Latvijā nav tik populāra, cik tai vajadzētu būt, jo man noteikti gribētos, ka vairāk jaunieši tiešām saskata to, cik tā ir superīga iespēja atrast sevi, atrast savu ceļu, izmantot savas jaunības dienas tiešām vērtīgi, mācoties kaut ko jaunu, pat ja liekas, ka 10 gadu garumā tava profesija mainīsies, tāpat tas nav veltīgi iztērēts laiks, ja tu attīsti sevi profesionāli, nevis izvēlies doties vienkārši uz parasto vidusskolu. Konkursantam ir jābūt čaklam, viņam ir jābūt motivētam, jāsaprot, kāpēc viņš ir izvēlējies darīt to, ko viņš dara. Viņam ir jābūt arī pozitīvam, jo ja ilgu laiku mīt tādā negatīvisma burbulī, tad ir ļoti grūti būt labam konkursantam. Konkursantam ir jābūt atvērtam uz pilnībā visu. Viņam ir jāmāk pielāgoties dažādākajām situācijām. Amanda, I'll just put it here. Okay. Interese par tehniku ir tieši tā bērnība. Tētis jau kopš mazas bērnības, kopš atceros, vienmēr strādāja pie mājas garažā, vienmēr tur bija visa veida tehnika, vienmēr devos tur un skatījos, pētīju un tā arī iepatikās tas viss. Sākumā Armandu Petkūnu interesēja motocikli, bet jau pamatskolā sapratis, ka tieši smagā tehnika viņu pievelk visvairāk.
Armands absolvējis Vidzemes tehnoloģiju un dizaina tehnikumu un savā profesijā arī strādā. Uzdevumi bija katru dienu dažādi. Tā kā katru dienu uz pavisam citas tehnikas. Un darba uzdevumi uz katras tehnikas bija savi. Un mani saista tā kā visa smagā tehnika, visi šie lielie traktori, viņu uzbūve, darbības principi un galvenais, kā novērst problēmas. Un man patīk vienkārši viņus izprast, saprast un visvairāk man patīk risināt problēmas, kad rodas šīm lielajām tehnikām. Sajūtas ir tādas interesantas, jo sajūtu ir daudz, ir gan nogurums, ir gan patīkamas emocijas. Ir faktiski no visa pa drusciņai, bet pārsvarā ir patīkami, kad konkurss ir izturēts. Esmu absolvējis priekuļu tehnikumu, šobrīd jau Vidzemes tehnoloģiju un dizaina tehnikumu, kas deva man ļoti labu pamatu visai šai tehnikai, lai es varētu uzsākt turpmākajo attīstību savā jomā. Un pēc skolas absolvēšanas es uzsāku darbu SIA Intrak Latvija, kur ļoti labi mani apmācīja un deva tālākas iespējas, kā arī šādu iespēju piedalīties Vortspils konkursā un pierādīt sevi un parādīt arī Latvijas vārdu pasaulē. Manuprāt, mani nākotnes plāni ir iespēja robežās, cik nu vien to var, pilnveidot sevi un iet savā jomā, savā profesijā arvien augstāk un augstāk. Un ja ir kāda iespēja vēl tikt šāda līmeņa konkursos, tad, protams, izmantot arī tādas iespējas. Kravu pārvadājumi ir jau man no mazotnes. Mans tēvs nodarbojās ar transportēšanu, kas jau ir iemantots jau uzreiz manī iekšēji, jau kad ir tā pārliecība, jau ir mācīts jau no bērnības, kā domāt loģistiski. Un tas tā ir vienkārši raizgājis, ka tā ir jau nevien mana darba izvēle, bet tā ir jau mana tāda kā deksme jau manī iekšā, kad es vienkārši domāju, kā jābūt jādomā loģistikas darbiniekam. Liepājniece Annika Meijera šogad pabeidza Liepājas valsts tehnikumu, un loģistika ir gan viņas ģimenes lieta, gan sirds lieta, un reizē arī iespēja sev parādīt pasaules mērogā. Šis ir mans pirmais tik liela mēroga konkursa, iepriekš esmu piedalījusies vien nacionālajā līmenī, tā kā šis ir tāds pirmais solis jau ārpus Latvijas pasaulē. Mērogs ir neizprotams vienkārši. Es sēžot pie datora vien ar acu kaktiņu var redzēt, cik daudz, ļoti daudz cilvēku iet garā un tiešām arī noskatās uz darbiem, ko es daru un ir vienkārši abrīnē no visa šī visa pasākuma. Mans darbs varbūt nav tas pats vizuālākais, bet var redzēt viņu iespējas, kur viņi ir izstaigājuši un redz, cik tiešām jaunie profesionāļi var būt spējīgi. Loģistika ir ļoti, ļoti plaša. Loģistika var sākties no ražotnes līdz pat noliktavai, līdz pat pašam ofisa darbam. Kad tas nenozīmē, man ir jābūt šoferim un man ir jāpārvadā. Tas nozīmē, es varu sēdēt ofisā, plānot šo šoferu darbu. Es varu nodarboties vairāk ar dokumentiem un tieši plānošanas daļu, kas nav tik fiziski piespiedošs darbs, kad šis stereotips, kad loģistika ir vīriešiem, ir pilnībā aplams. Visi kontakti un visas emocijas un pieredzes, ko esmu ieguvuši tieši no konkursiem, kuras esmu piedalījusies, ir neizmērojami. Es esmu satikusi tik neizprotami apņēmīgus un iedrošinātus cilvēkus, kuri zina, ko viņi vēlas sasniegt. Nevien pat savā nozarē, bet vienkārši arī staigājot nedaudz apkārt, paskatoties citas profesijas, esmu iepazinusies ar tik lieliskiem flīzētājiem, apdars darbiniekiem, kur man ir arī palīdzējuši arī visu šī laikā. Kad šie konkursi vairāk ir pierādīt sev, kad es esmu tā spējīgs, es esmu spējīgs parādīt sev nacionālā līmenī, iepazīties ar jauniem cilvēkiem un veidot jaunas kontaktus. Iespēja ir daudz un dažādi. Līmenis ir ļoti augsts šeit un darba uzdevums arī ir ļoti grūts, tāpēc es biju diezgan šokāta par darba uzdevumu, taču es esmu diezgan priecīga, jo tas ir kaut kas savādāks, kaut kas nebijis. Elza Petruņko ir rīdziniece, mācās Rīgas mākslas un mediju tehnikumā.
pusaudžu vecumā Elze izmēģināja savas prasmes restaurācijas darbos un izvēlējās apgūt profesiju. Es mācos apdarsdarbu tehniķi, bet flīzēšanā kaut kā otrajā kursā sāku flīzēt un tad viss nonāca līdz šim. Iznākums bija labs un man patīk to darīt, jo tas ir diezgan precīzs darbs, daudz smalku detaļu un tas ir tieši tas, kas man padodas. Lai arī mēs varbūt neuzvarēšu, bet tomēr tā darba pieredze, nu tas atšķirās, tāpēc, nu, un ļoti svarīga ir darba kvalitāte. Šeit mēs ejam uz ātrumu un kvalitāti, un nevienmēr īstajā dzīvē ciet kopā, taču īstajā dzīvē, manuprāt, ka jā, ir labāks. Ir ļoti daudz ieguvumi, jo mēs iemācāmies daudz vairāk nekā vidusskolās parastās, jo tur viņi mācās parastos priekšmetus, mēs savu profesiju, un tas nozīmē, ka mums nav obligāti jāiet uz universitāti, mums jau ir profesija, un tas ir ļoti liels ieguvums, un mēs ļoti daudz ko iemācāmies, kamēr viņi iemācās tikai to, kas ir grāmatās rakstīts. Mani plāni ir savādāki, ne flīzēšana, taču es uzskatu, ka šis ir ļoti labs manas šīs nodaļas nobeigums, jo nu, Vorulskas konkurss tomēr ir liela mēroga konkurss, un nobeigt ar šādu vērienu ir ļoti, ļoti, tas ir ļoti, ļoti forši. Savu profesiju es izvēlējos, tāpēc, ka jau no 4 gadu vecumā es esmu interesējies par datoriem, esmu sēdējis, esmu spēlīt spēlējis un, un kaut kur pamatskolā, 8. 9. Klasē, man nebija īsti ko darīt, izmokā mācīties un tad kā man hobijs palika izstrādāt mājas lapas mācīties izstrādāt un tā tagad esmu šeit. Renārs Gausiņš absolvējis Rīgas valsts tehnikumu, bet kodus sāka rakstīt jau pamatskolā. Kā tas beidzies? Ar savu uzņēmumu. Pašlaik to ceļu, ko es tehnikumā mācījos, viss man gāja diezko labi, viss bija saprotoši, viss tā teikt bija vietās. Un bez tehnikumā es vēl iepazinu jaunus cilvēkus, kas man attiecīgi arī šeit nobija. Nu, teiksim tā, kāpēc šeit esmu ticis. Un vēl ar tiem cilvēkiem esmu arī izveidojis uzņēmumu. Šitas man ir, tā teikt, Olimps no konkursiem. Tas ir mans maksimālais konkurss, kuru es varu piedalīties. Protams, emocionāli bija grūti gatavoties. Arī bija visādi stresa izturības sesijas man, kā arī mācījos tehniski, kā reāli programmēt priekš šitādu veidu konkursu, kā arī uzdevums risināt. Viennozīmīgi, jā, profesionālā izglītība ir uzreiz ceļš pēc pamatskolas, kur tu vari darīt lietu, kas tev patīk un vēl paralēli mācīties citas lietas, tādā veidā iegūstot arī vidējo profesionālo izglītību. Kāpēc jauniešiem vajadzētu izvēlēties profesionālo izglītību? Manuprāt, tādēļ, ka tā ir laba iespēja sākt jau no pēc 9. Klases darīt to, kas tev interesē, un attīstīt šīs prasmes jau agrā vecumā. Krista Vanaga absolvējusi Rīgas dizaina un mākslas vidusskolu. Šeit pasaules arodu olimpiādē ir bezgala lepna pārstāvēt Latviju. Dizains jau ir paticis kopš bērnības, taču nebija iespēja pamatskolā to attīstīt un strādāt šajā profesijā. Tādēļ es izvēlējos iet uz profesionālo skolu. Kaut kas jauns, kaut kas nepieredzēts priekš manis, jo es visu laiku fokusējos uz produktu dizainu, taču šeit ir stāsts par telpu, par produktu eksponēšanu telpā. Un tādēļ es vēlējos saprast vairāk, kā to darīt un kāda vispār ir šī nozare. Un pamēģināt kaut ko jaunu. Visvairāk man patika tā atmosfēra, ka es pārstāvu Latviju. Tas ir liels pagodinājums pārstāvēt valsti. Un jā, tas man bija tāds emocionāls brīdis šeit. Šis ir kaut kas vārdiem neaprakstāms. Tas dod iespēju dabūt labāku darbu. Tas pierāda to, ka es esmu jau profesionāls, kad es spēju strādāt šajā profesijā. Armands Petkūns uz Latviju atved arī apbalvojumu Best of Nation par augstiem sasniegumiem savā komandā konkursā smago spēkratu tehnoloģijas. Nākamā arodu olimpiāde pēc 2 gadiem notiks Šanhajā.
Sāra, Krista, Armands, Elza, Annika un Renārs atgriežas mājās. Turpina strādāt vai mācīties izvēlēto arodu un labi zina, ka dzīvē nepazudīs, jo iegūtās prasmes un šo pieredzi viņiem neviens nevar atņemt.